Jā, priecājos jūs atkal redzēt šajā skatējā meditācijas vakarā. Un šajā reizē, ja jūs sakojāt līdz mūsu informatīvajiem izdevumiem un ziņām, mēs vēl mazliet paturpināsim šo lielo tēmu, ko mēs esam iesākuši šajā sezonā, kas ir sevis iepazīšanas ceļš kristīgajā tradīcijā. Tādreiz mēs sakam stāsts par 10 dvēseles mocītājiem. Un tikai vēlreiz pasvītrošu, ka šis sevis iepazīšanas ceļš priekš kristīgajiem autoriem un tūkstošu tēviem bija ļoti svarīgs priekšnoteikums tam, lai mēs varētu runāt par sastapšanos ar Dievu. Tāpēc, ka šie tūkstoši askēti un Dievu lūdzēji bija nonākuši pie atzīmes, ka kamēr mēs tā īsti neizprotam to, kas mūsos notiek, mūsu garīgie panākumi un cīņas bieži vien ir diezgan tāda tukša lieta, jo mēs paši nesaprotam, ar ko mēs īsti cīnāmies un ko mēs īsti gribam panākt. Un tas, ko viņš šajos tūkstnešu sevis izzināšanas gadu desmitos bija atklājuši, pavisam vienkārši vēlreiz kopsavilkot, viņi bija atklājuši, ka katrā no mums, katrā cilvēkā, mūsu dvēselē ir tādas zināmas konstantes, tādi zināmi smaguma punkti vai pieturas punkti, kas veido mūsu dvēseles izaicinājumus, piešķir mūsu dvēselēm dzīvību, kustību no vienas puses, un no otras puses jādara mums vislielākās ciešanas grūtības un beigās arī visu to, ko mēs saucam par grēku. Mūsos ir tā kā tādi enerģijas vai spēka avoti, kuri liek mums noteiktām lietām pievērst uzmanību, kas liek mums noteiktā veidā reaģēt, un mums tas ir jāpazīst, ja mēs vēlamies doties uz priekšu savā garīgajā ceļā. Un aizvadītajās lekcijās mēs daudz un dikti esam runājuši par šo sistēmu kopumā. Esam runājuši arī par pirmajām trim šīm dvēseles mocībām vai kaislībām, kā viņas kādreiz latviešu valodā tiek dēvētas. Un šovakar mēs apstāsimies tad pie vēl vienas šādas konstantes mūsu dvēselē, pie vēl viena, kā mēs mūsdienās sacītu, evolūcijas ceļā radušamies mehānismu, kas mūsos darbojas, kuram ir savi pozitīvi uzdevumi un pozitīvi efekti mūsu dzīvē, ja mēs zinām, ko ar to darīt, un kam ir ļoti destruktīvi rezultāti pie mums un apkārtējās pasaules, un mēs nezinām, ko ar to darīt. Un, protams, runāju par kaislību, par kuru jūdu rabīni kādā vietā ir skaisti sacījuši. Viņi ir sacījuši ik viens, kurš ļaujas dusmā, ir pielīdzināms elku kāpam. Un es izvēlējos šo citātu vienu iemeslu dēļ, tāpēc, ka šis mazais teikums parāda to, ka dusmas, protams, nav kaut kas specifiski kristīgs, tas ir vispār cilvēka, ka jau vispār cilvēciska zināma lieta. Pazīstami visās garīgajās tradīcijās, un visas nopietnās garīgās tradīcijas dusmas uzskata par kaut ko ļoti kaitīgu un bīstamu daudzajādā ziņā. Un ja mēs, piemēram, lasam pie rabīniem kaut kādu šomlīdzīgu izteicienu, ka katrs, kas dusmojas vai ļaujas dusmojas, ir līdzīgs elku kalpam, tad mēs saprotam, ka tā ir viena izplatīta lieta, jo ir jālieto tādi smagi vārdi, lai cilvēkus pamodinātu attiecībā par šo problēmu. Bet ne tikai šie vārdi raksturo problēmas nopietnību un izplatību, bet dīvainā kārtā, kā mēs varbūt beigās pie tā arī nonāksim, šis teikums, es ceru, ka jūs to vēl atcerāties un atceriesties, mums parādā arī zinām risinājumu, ja tā var sacīt, jo tā ir interesantā kārtā ļoti labi diagnoze uzlikt, kas tad īstenībā dusma brīdī ar mums notiek, bet par to visu pēc kārtas. Nu tātad dusmas mums visiem zināma lieta. Kas ir interesanti, tātad tas ir viens jauns līmenis saskaņā Montes Evagrijas sistēmu. Proti viņš saka, ka mums ir tātad 9 šīs pamatkaislības, 3 attiecās uz mūsu miesu, un ir tādas ļoti bāziskas, par tā mēs esam runājuši, rīva, seksualitāte un vēlme uzkrāt, vai tātad mantkārība, kā mēs kādreiz to sakam. Un tas saistās ar mūsu bāzisko līmeni, un tad viņš raksturo trīs kaislības vai trīs mocības, kuras esot mūsu dvēseles mocības.
Un, ja mēs iedziļināmies tajā, ko viņš saprot šajā gadījumā ar dvēseles līmeni, tad es sacītu, tās ir emocionālas problēmas. Emocionāla rakstura problēmas, ar kurām mēs visi kā cilvēki saskaramies, kur runa ir par mūsu reakcijām uz apkārt notiekošo. Un atkal, izmantojot mazliet zinātnesku valodu, runa ir par to, ka mūsu smadzenes ir noteiktā veidā būvētas, lai noteiktās situācijās reaģētu bijušā veidā. Kādā no nākamajām reizēm mēs parunāsim piemēram par tādu lietu kā skumjām, bet es gribu vienkārši to pieminēt, lai saprotu to kontekstu. Un tur mēs runāsim daudz un dikti par to, ka mūsu prāts ir tā veidots, ka mēs īpaši labi atceramies visāda veida negatīvās lietas, kas mūsu dzīvē ir notikušas. To var zinātniski pierādīt, ka tā tas ir, un var to izskaidrot, ka tas ir saistīts ar to, ka, lūk, mums kā dzīvām būtnēm, ja mums ir bijis labi, tad tas ir labi. Bet ja mums ir noticis kaut kas ļoti slikts vai nepatīkams, tad mums ir ļoti svarīgi to atcerēties tā iemesla dēļ, lai mēs otrēju šajā situācijā neiekļūtu. Bet rezultāts šai mūsu dispozīcijai redzēt kaut ko sliktu mūsu dzīvē ir likumsakarīgs, proti ļoti daudziem cilvēkiem nākas cīnīties ar to, ka pa galvu griežās tikai šīs negatīvās domas, un beigās mēs esam nomākti, bēdīgi, skumji par visu to, kas mums dzīvē notiek. Lūk, līdzīgi arī dusmas, tātad pieder pie šiem mūsu emocionālajiem dzimuļiem, kas mūsos ir, un, nu, es neko jaunu droši nepateikšu, sacīdams, ka no vienas puses atkal ļoti loģiski, vai ne, mēs saprotam, kas ir šīs parādības mūsu dvēselē pozitīvie. Un ir svarīgi to atzīt, ir svarīgi to saprast. Proti, nu, ja mēs lietojam tādu kristīgu valodu, tad Dievs pilnīgi visiem radījumiem šajā pasaulē ir devis ne tikai spēju baudīt un dzīvot un kaut ko labu darīt un saņemt, bet katram ir devis arī kaut kādu instrumentu vai iespēju sevi pasargāt, aizstāvēt vai vēl plašāk sacīsim pieteikt sevi šajā pasaulē. Nu, skaists piemērs, ko visi droši vien zina, ir Sentings Berry stāsts par mazo princi, vai ne, tur bija roze, jūs atceraties, un roze ir kas? Viņiem bija cēlonis. Viņiem bija viens vienīgs cēlonis, bet viņi ļoti lepojās ar savu cēloni. Un es tā varētu sacīt, ka tā tas ir visām lietām šajā pasaulē. Bitei ir ne tikai smuķis, ar ko viņi var dzert nektāru, bet viņai ir arī dzelonis, ar ko viņa arī šķērt indi. Un tas ir, kā šī pasaule būvēta. Līdz ar to dusmas no vienas puses ir viena no visdabiskākajām reakcijām, kāda ir iespējama. Tātad reakcija, kura izpaužas brīdī, kad mēs jūtamies, un tas ir svarīgi, ka mēs jūtamies apdraudēti. Tas ir tas ļoti svarīgais aspekts, ka dusma pamatā gandrīz vienmēr ir apdraudēta. Cilvēkam liekas, ka viņi dusmojas visādi citādi iemesli. Tāpēc, ka tas nav taisnīgi, tāpēc, ka pasaulē vajag būt savādāk. Bet, ja jūs tā uzmanīgi ieskatoties sevi un citos, jūs vienmēr redzēsiet, dusmas ir aizsargāšanās instruments. Tas ir domāts tieši tam, lai tad, kad kāds mums dara pāri, mēs nepaliksim vienaldzīgi, jo, redzēt, ja mēs paliksim vienaldzīgi, tad mums turpinās darīt pāri. Un ir jābūt kādai sistēmai, kas tam ieliek punktu. Un tā sistēma, viena no tām sistēmām ir tieši mūsu agresīvā reakcija, mūsu dusmas, tad, kad mēs sastopamies ar savu vai sev nozīmīgu cilvēku interešu aizskaršanu. Tātad vēlreiz sacīšu ļoti pozitīvu lietu. Un es vēlreiz lūdzu jums sacīt, draugi, ļoti pozitīvu lietu. Pieteikt sevi, aizstāvēt sevi, spēt šajā pasaulē pastāvēt pretī zināmiem spiedieniem, kas mums ir jāizstāv. Tikai tā problēma, draugi, protams, ir tajā, ka dusmas ļoti retos gadījumos, ja mēs runājam par mūsu cilvēciskajām sastarpējām attiecībām, nu, vai ļoti retos gadījumos, vai vismaz diezgan retos gadījumos, dusmas patiešām sasniedz šo pozitīvo mērķi. Jo mēs sadusmojamies, mēs kādreiz ļoti spilgti izpaužamies šo dusmu laikā,
Bet vai tādā veidā mēs vienmēr patiešām vislabākajā iespējamā veidā aizstāvam savas intereses un piesakam sevi šajā pasaulē? Tas ir šis jautājums, par ko īstenībā ir stāsts. Un atkal mēs nonākam pie tā, ko mēs runājām pirmajās lekcijās, kā mūsu eņģeļi kļūst par mūsu dēmoniem. Doma ļoti pareizi – pamodināt mums, likt mums aizstāvēt sevi un citus. Problēma ir pamodināt esam, sistēmas ieslēdzās, bet tā vietā, lai mēs aizstāvētu sevi un citus un panāktu to, ka mūsu dzīvē ir pozitīvas pārmaiņas, es domāju, visi klātesošie, jūs noteikti varētu atcerēties no savas dzīves situācijas, kad jūs esat sadusmojušies, un pat jau dusmu laikā, kur nu vēl pēc tam, jūs esat sapratuši, cik tas ir muļķīgi, ko jūs šobrīd darat, un kā jūs cērtat savu kājā, bet nu ko lai dara. Un es, protams, saprotu, ka nav labi, es tev pateikšu, ko es par tevi domāju. Un līdz ar to tas ir tas stāsts, kā vienā brīdī šī nosacīti pozitīvi domātā sistēma izspēlē ļaunu jūtu pret mums, un mēs neesam spējīgi neko ar to izdarīt. Attiecībā par dusmām no tāda nobelēs sacīt, ka kā zinātniskā vai mūsdienīgā viedokļa ir starp citu divas nometnes pētnieku vidū. Tātad viena saka, ka dusmas ir absolūti tāda fizioloģiska lieta. Patiesībā tas ir vienkārši jāvēlreiz aizsarga reakcija uz mūsu stresu. Un jūs zināt, brīnišķīgs mūsdienu vārds – stress. Tas nozīmē, ka ir reiz, kad pasauli izdara uz mums spiedienu, momentā mūsu slēdzās iekšā sistēma, kas liek tagad izdarīt trīs iespējamās lietas. Vai nu mēs sastingstam, cerot, ka viss būs labi. Vai mēs bēgam prom, jo ir kaut kāds apdraudējums, vai arī lūk, mēs kļūstam agresīvi un mēs ejam frontālo uzmanību. Un tātad ir daži pētnieki, kas saka, ka dusmas ir šāda absolūta fizioloģiska lieta. Bet interesanti, ka citi saka, ka īstenībā dusmas, un es vienkārši aicinu jūs mazliet aizdomāties, ka dusmas nav viss nemaz tāda, nu, pamatemocija. Bet drīzāk tā pamatemocija ir šīs bailes un stress, bet dusmas esot tāda iemācīta uzvedība vai uzvedības modelis, ko mēs esam iemācījušies, ar kuru mēs noteiktās situācijās reaģējam. Un es vienkārši gribu ielikt jūsu sirdīs un jūsu prātos šovakar cits starp par šo vienu domu paklausīties. Iespējams, ka nemaz nav tā, ka dusmas ir kaut kāda tāda, nu, savējums pasaka, mūsu ķermenī iebūvēta lieta, bet ka drīzāk tā ir jau kaut kāda mūsu izvēle, kaut kad agrāk izdarīta, protams, sen apgūta, tūkstošreiz nostiprināta, bet kaut kāda mūsu sākotnējā izvēle, kā uz šo iekšējo stresu un spiedienu rīkoties. Dusmas ir viens veids, kā mēs reaģējam uz spriedzi, un mēs esam to iemācījuši. Tas ir nevis objektīva lieta, bet iemācība. Tas ir veids, kā mēs esam pieraduši to darīt, kā mums tas ir bijis izdevīgi, vai kā varbūt mums ir aizies, pieņemsim bērni. Tie no jums, kas esat kaut ko vairāk lasījuši par eniagramu, zināt, ka arī daži tika, kas sliedzelējās bailēm un atkal tā ļoti ekspresīvi iešana pretī šiem bailēm, un tur ir tieši tās par šo, ka dažiem cilvēkiem bērnībā ir bijis izdarīgi baigi brīdi ierauties sevī, ielikties tik maziņiem, cik vien viņi ir iespējams, vai ne, jūs zinat, kukainītis, ka tu pasipa pa galvu, pa kur viņš rāpo, viņš sastingst cerībā, ka tu viņu nevarēs noknāvāt un tu neredzēsi viņu. Un citiem savukārt ir bijis izdarīgi sis pretī, jo viņi sapratuši, ka tas darbojas, un ka tāda ārkārtīga ekspresīva dusma izpausme ir tā, kas viņam palīdzēs. Vienkārši aizdomāsimies par to, ka iespējams, ka dusmas ir nevis mūsu ķermeniska lieta, bet mūsu pagātnes lieta. Bet, jebkurā gadījumā, gan mans pieminētajiem jūdu rabīniem, gan arī iepriekš pieminētajiem tūkstnešu tēviem, ir kopīga viena tāda lieta, ko viņi nemitīgi mums atgādina. Dažādos skaistos formulējumos. Proti, ka dusmas, ar to saprotot tieši to jūs, mums visiem ir tā pazīstamo lietu, ka tu esi gatavs klupt visu kādam. Kad dusmas ir viens no smagākajiem, paklausoties, viens
no smagākajiem cilvēka grēkiem, tātad viena no vismuļķīgākajām, dīvainākajām un bīstamākajām lietām, kas cilvēkā vispār ir. Un daudzos un dažādos veidos mums tiks sacīta viena tātad dramatiska lieta, ka dusmīgs cilvēks praktiski nekad nerīkojas un arī nespēja rīkoties saskaņā ar Dievu gribu, jo dusmas, no kristīgi tūkstnieši tā saka, dusmas padzen no mums dvēseli ar svēto gārbību. Vienkārši padzen no mums Dievu tuvumu tajā brīdī. Ja? Ja tu redzi satrakojušo sadusmotu cilvēku, tu gandrīz droši vari sacīt, ka tur īstenībā Dieva gars būs kaut kādā ziņā aizsakts un nelīdz galam spējas atklāt. Vai, kā to saka kādā vietā apostols Pāvils, cilvēka dusmas nekad nepanāk Dieva taisnību. Cilvēka dusmas nesagādā Dieva taisnību. Tas nozīmē gan to, ka mēs bieži vien dusmojamies nepamatot, tādā ziņā, ka mēs nepareizi nolasam situāciju, gan arī tādā ziņā, kā jūs pieminēju, ka dusmojoties mēs nevienmēr maini sakoties panākam kaut kādu rezultātu. Un tāpēc es gribu vēlreiz sacīt, ka dusmas, ja mēs ieskatāmies šajā mūsu dvēseles parādībā vienā no šīm konstantēm, kas nemitīgi mūs nomoca, nu, ja kādu nenomoca nemitīgi, tad viņš ir laimīgs cilvēks. Ja mēs ieskatāmies šajā konstantē, tad mēs redzēsim, ka dusmas ir signāls kādam dziļākam procesam. Un tas dziļākais process, ir saistīts, vēlreiz sacīšu, ar šī mūsu bailē. Kaut kas manā dzīvē nenotiek tā, kā es gribu. Kaut kas manā dzīvē nav, manuprāt, labs. Kaut kas mani apdraud, tiešā reklāmas tā nozīmē. Man ir bailes. Un šīs bailes, domājot par to tā, viņas rada manī milzīgu enerģijas pietrūkumu. Redziet, ir bailes, kas enerģiju atņem, viņas sastindzi, viņas padara tevi nespējīgi domāt, iestājās tukšs fails, tu vienkārši nezini, ko teikt. Bet ir bailes, kas rada cilvēkā enerģiju, rada viņā atkal tīri fizioloģiski milzīgu tādu spēku un enerģijas pieplūdu. Un redziet, tāpēc šīs divas lietas, visos garīgajos tekstos tiek uzskatītas kā atslēgas uz to, lai mēs varētu ar dusmām tik galā un saprast, kas tas ir un ko mums ar to darīt. Proti, bailes, aizsteidzoties visam priekšā, saistās ar mūsu veidu, kā mēs nolasam situāciju. Un, piemēram, tūkstnieši tā ir ļoti skaidrs sacītu, ka bailes ir lieta, kas ir risināma nevis ar dusmām, bet ar paļāvību un ticību Dievam. Un no otras puses ir šī enerģija, kas mūsos ir, un kuru mēs iemācītā veidā mēģinām kaut kā risināt, kaut kā lietā, un tur ir tas milzīgais grēka potenciāls mūsos. Jūda rabīni saka, ka esot četru veidu cilvēku, Un atkal es vienkārši to pieminēšu, lai jūs varat mīļināt sevi atrast ar šo šiem cilvēkiem. Viņi saka, visliktākais gadījums ir, ka cilvēki, kas ir ātri dusmoties, viņi ļoti ātri sadusmojas, un viņi ļoti lēni norimst, vai ļoti lēni tiek vaļāti šiem dusmām. Viņš saka, tas ir traki. Cilvēks par katru sīkumu uzliesno, Un viņam ir ārkārtīgi grūti nomierināties. Es domāju, jūs katrs to zinat, vai pie sevis, vai pie citiem, kā tas ir, ka tu mēģini kaut kā visu iespējamo darīt, vai to cilvēku nomierināt, bet viņš nezina, viņš nevar norīt. Tad viņš saka, vien labāka situācija cilvēkam, kurš ir ātri sadusmojās, bet toties viņš ātri arī beidz dusmoties. Un arī tāda cilvēka, mēs droši vien pazīstam, ja viņš tur pasaka trīs, stāvības vārdus un viss, ko viņš par mums domā, tas tad viņš saka, es jau tā nebija domājis. Un tas ir būtis 10 minūtes laikā, tas pilnais sirds tiek nostrīkāts. Viņš saka, tas ir labi, bet tā problēma ir, ka tas ātri sadusmojošais cilvēks, viņš paspēja arī tajās piecās izdarīt kaut ko, ko viņš, protams, ātri norimst, bet tur viss kaut kas notiek.
Tad ir cilvēki, kuri ir lēni sadusmojis. Nu, respektīvi, viņus vajag ilgi kaitināt, un ir tikai dažas tēmas, kas viņus tā pa īstam nokaitina. Bet tad, kad viņus nokaitina, tad viņi lēni nožūst. Ja? Nu, ir tā miera mikas, bet nu, kad viņi iedegās, nu, tad labāk ceļā negadies. Un, teiksim, nu, jā, jautājums, protams, kas ir labāk, bet viņi saka, nu, tas, ka tu lēni dusmojies, tas vienmēr nozīmē, ka tad ir kaut kāda manevra iespēja. Nu, protams, mums ir tas labākais vai tas ideālākais gadījums ir, ka cilvēks lēni dusmojās un ļoti lēni iet sadusmoties un šķiet ātri. Nu, ļoti ātri. Bet redziet, šeit ir šīs divas fāzes. Dusmu rašanās un dusmu norēšanās. Un, ja mēs rūpīgi lasām šos tūkstnešu tajā tekstus, viņi saka, te ir tas sāls būtība, es jau sacīju. Kāpēc dusmas rodās? Viņas rodās no tā vēlreiz, cēlu pēdējo reizi, ka mēs jūtamies apdraudēt. Mēs jūtamies, ka kaut kas mums tiek atņemts. Un tāpēc, ja mēs kaut ko gribam darīt ar to, lai mēs mazāk dusmotos, tad faktiski šo tūkstnešu tajā padomus būtu, ka mēs praktizētu savā dzīvē aizvien vairāk un aizvien biežāk vienu ļoti svarīgu domu. Mēs mācītos savā ikdienā visādos iespējamos veidos apcerēt to, ko viņi sauca par Dieva providenci. Vai mēs atkal mūsdienās varētu sacīt par to, apcerēt to, ka realitāte ir viens veselums, kurš pilnā mērā tūra mūsu dzīvi un iepilda mūsu dzīvi. Respektīvi, pret ātro dusmošanos ir ļoti maz zāļu. Tur jau tā problēma ir, ka tad, kad tu sadusmojies, tas stresa līmenis uzkāp, un, ja jūs klausījāties iepriekšējās līdzīs, es diezgan daudz par to runāju, ka tad, kad tu esi stresā, tad pirmā lieta, kas notiek, tavs normālais saprāts, tavs augstākās saprāts spējas tiek atslēgts. Un tu sāc rīkoties instinktīvā veidā, refleksīvā veidā. Lūk, kā tavi instinkti tev diktē, vai kā tavs iemācītās uzvedības schēmas tev diktē. Tāpēc vienīgais, ko tu vari darīt, ir mācīties mazāk asi, uztvert situācijas, kurās tavas intereses tiek aizsargātas. Dusmas vienmēr rodās no ļoti lielas iekšējas tādas nedrošības un bieži vien neapmierinātības ar savu dzīvi. Nu, atkal, ja būsim gudri mūsdienu valodā, mēs sacīsim, mūsu ātrās dusmas ir saistītas ar mūsu vispārējo stresa līmeni. Un to jūs visi zinām. Ja tad, kad jūs jau stresējat, dienā jau visi jau tā krīt uz nerviem, vai ne? Nu, tad jūs pārspēršaties uz kādu no pirmajām kategorijām. Ātrs dusmoties un lēns noriet vai otrā. Bet katrā ziņā mēs priekļinām tas. Un tāpēc tas interesantais ir, ka dusmas ir izcināmas ar to, ka mēs mācāmies saprast, ir ļoti svarīga lieta, ka daudzi notikumi mūsu dzīvē, kurus mēs pirmajā brīdī uztveram, kā ļoti apdraudoši, ļoti bīstams, tā mums nav. Bet, lai mēs varētu to piedzīvot, draugi, mums vispirms ir jāatsīt. Tas, ka tur apakšā ir pārējais. Un es to jūs ļoti aicinu izmantot šo ļoti vienkāršo metodu. Tūkstnešu tajā teikt, dusmu pamatā ir neticība. Bet nu, es to pārtulkošu vien pašā tālāk un teikt, dusmu pamatā ir šīs bailes. Ja tu par kaut ko esi sadusmojies, pajautā sev, no kā tu baidi. Un, ja jūs mazliet aizdomājaties, protams, ja dusmu brīdī vispār var padomāt. Bet, nu, ja tu varētu dusmu brīdī, viņus ir jūs lēnas, tad jūs pokaties. Ja jūs varētu dusmu brīdī mazliet viņu padomāt un pajautāt sev, no kā es baidos, tās kādreiz ir ļoti labas zāles. Tās pat tiešām ir ļoti labas zāles. Jūs saprotat, kāpēc, viens piemērs, lai saprast, par ko es runāju. Piemēram, vai jūs neesat novērojuši situāciju un vai neesat bijuši šajā situācijā? Proti, ka, piemēram, iet vecāk, kad bērni bija. Vai nu vienalga to kā. Un bērns paklūp un krīt un sasitās.
Vai jūs neesat pamanījuši, ka dažkārt vecāks saka, nu, ko tu neskaties, kur tu ej? Un saka, bārties par to bērnu. Vai piemēram, tu atnāc mājās, vai vienam tavu vecā mammu tur kaut ko izdarījusi, ne tā, ka vai, ko tu dari? Kāpēc mēs dusmojamies uz to bērnu? Tāpēc, ka mums ir baini, ka viņš sevi savaini. Un iznāk paradoks, vai ne? Mēs viņam uzbrūkam par to, ka viņam sāp, viņš raud, mēs būtu raudi, un tā tālāk. Un pēc tam mums paliek žēli, ja cevišķi mēs ātri mums pārējām. Bet, jūs atrodat, tā ir ļoti izplatīta situācija. Ja tev sadusmo tas, ko tas otrs cilvēks teica, pajautā sev, bet ko tu baidies? Es baidos, bet nē, mācītāji, es ne par ko nebaidu. Vai ne? Tā vienkārši nav pareizi, kā viņš saka. Tā nedrīkst teikt nevienam. Bet jūs saprotat man pareizi, ka ja jums nebūtu svarīgs tas, ko tas otrs cilvēks saka, ja tas jums netrāpītu kaut kādā vārīgā punktā, jūs to visam noteikti uzmotas. Pēc tā, ka jūs skatāties seriālā, kā tur viens cilvēks lamā otru, vai jums ir dusmas par to? Vai ne, kā viņš to pamāja? Neciešams sarietas. Dusmas nāk visam. Varbūt. Bet tas būs tikai tad, ja jūs, nezinu, kaut kādiem esmu te identificēsies. Bet tad, ja jums to pateikt, tad tā būs citu mērķi. Tad vārdos nav būtība. Būtība ir tajā, ka tas aizskar man. Ja man tas, ko tas otrs cilvēks acīm, būtu viens no seriāliem, un tas cilvēks man maz, ka nozīmē, tas būtu visam savā. Mēs dusmojamies, un vienmēr apakšā šī neticība. Respektīvi neuzticēšanās Dieva providencei, neuzticēšanās tam, ka būs labi. Un, protams, draugi, kādreiz nav labi, kādreiz mums ir sevi jāizstāt, līdz par to runāsim, bet kādreiz mēs tās bailes neatzinamies, mums ir grūti viņas atzīt, mēs negribam viņas atzīt, un drošības labi mēs dodamies uzmanību. Tas ir viens. Un otra puse ir šī norimšanas puse. Tad viens ir kā rodās. Rodās no bailēm, rodās no tā, ka mēs to neatzīstam, un tā tālāk. Un otrs būs ir norimšana. Norimšana. Un norimšana ir savukārt viena lieta, ko es gribu jums likt ļoti pie sirds. Ir sevišķi tiem, kas nespēja mēģināt nodarboties ar meditāciju. Redziet, man personiski liekas ļoti svarīgi šī atziņa, ka dusme nebija tad, kad viņas ir ieslēgusies. Es jau runāju tagad par otro daļu. Tad, kad viņi ir ieslēgusies. Dusmas ir enerģija. Domājiet par to, kā par tvaika vai vienalga, kā lādiņu jūsos. Un šis lādiņš prasa pēc darbošanās. To jums jebkurš darbs pateiks. Stresu vislabāk var nodzīt ar kustībām, ar aktivitātēm, ar darbībām. Jo tas ir, kā viņš ir domāts. Un šeit, draugi, kristīgi cilvēki un meditētāji, un ne tikai meditētāji, ir kuri cilvēki izdara milzīgu kļūdu, ka viņi domā, ka dusmas ir risinājums viņas apspiežot. Apspiežot tādā brutālā nozīmē. Lūk, es esmu dusmīgs, sēžu mājās, man visi krīt uz nerviem, un es saku, Dievs, palīdz man. Es pārēju pārēst. Tev es pietrošu, bet tiek pārējiem ne. Un mēs, tādī brīdī, ko mēs darām, mēs mēģinām norīkšķītos. Bet tas nozīmē tikai vienu lietu, ka visi tie hormoni un visi tās sistēmas, kas mūsos ir ieslēgušās, kas ir domāts tam, lai aktivizētu vietas, lai mēs tagad intensīvi kaut ko darītu, viņas pats no sevis tik ātri neizbeidzās. Un tas nozīmē, ka mūsu organismus pats sevi pakāpeniski sēd un vēršās pret sevi. Ļoti daudzos gadījumos mēs iedzīvojamies virknēm psihosomatisku parādību un problēmu tieši tāpēc, ka mēs dzīvojam laikmetā, kurā skaitās ļoti nezolīdi. Sevišķi noteiktās sabiedrības aprindās ļoti, ļoti nezolīdi izrādīt savu savas dusmas. Kādreiz tas bija apkārt? Vai tad pašķirstīt mūsu arhīvu,
mēs runājām veselu lekciju par libido un par mortido tieksmē mūsos. Kādreiz bija savādāk. Cilvēki nedrīkstēja par seksu runāt, nemaz. Bet, ja tu man kaitini, es tevi izaicinu uz dueli, es jau kādu nodu. Tas ir normāli. Tas ir kā notiek lietas. Bet nu, pat tam vietam. A mums dienās ir otrādi. Mēs esam gatavi visiem pastāstīt, kāds ir mūsu orientācija un tās trūkums. Bet mēs neesam gatavi izrādīt to, ka mums ir dusmas, jo tāpēc, ka tas ir ļoti mums. Tas ir tik nezulīgi, ka tas ir tā kā likams taisa tā. Un tāpēc mēs to nedarām. Tāpēc mēs to nevienam nerādām, un mēs to rījam nost. Un beigās mums ir vegetatīvās distonijas un mēs pārējais, jo mēs esam to apmēruši. Un to es saku īpaši svarīgi, tāpēc, ka meditācija, arī par to mēs esam runājuši, daudziem cilvēkiem nevilušus ir šāds realitātes un emociju atspiešanas līdzības. Redziet, būtu jau labi, ja mēs tajā meditācijā varētu palaist vairāk lietas. Bet daudzos gadījumos mēs nevis palaižam vaļā vienas, bet mēs viņus vienkārši mēģinām nospiest. Mēs viņus mēģinām ignorēt. Tā es esmu dusmīgs uz visiem, bet man nekas es pamēģitēšu. Varbūt paliks labāk. Un jūs atrodat man pareizi. Varbūt paliek labāk. Ir sevišķi tādi. Ja mēs aizrokamies līdz tam, kas tad tur mūsu emocija apakšā ir, ja mēs varbūt eventuāli sākam saskatīt, ka īstenībā es esmu nobijies un īstenībā man ir pavisam citas emocijas tur apakšā. Bet es jūs gribētu ļoti aicināt neizmantot meditāciju kā apspiešanas līdzekli. Meditācijas ideja ir laist lietas vaļā, ļaut viņām notikt. Un es jums pateikšu pilnīgi jocīgu lietu. Ja jūs esat ļoti dusmīgi, ja jūs esat reāli aizkaitināti par kaut ko, mans ieteikums nemeditēt tajā. Tā būtu viena no sliktākajām lietām, ko jūs varētu izdarīt. Vai jocīgi? Taču viss atbildes ir meditācijā. Nenāk. Īstenībā tajā brīdī nevajag meditēt, bet vajag kaut ko darīt. Jo tā enerģija, kas jūsos ir, vislabāk norimstās caur to, ka jūs izdarat kaut ko konkrētu, fizisku, vēlams, pozitīvi, labu. Un būs ir godīgi vēlams priekš sevis vai priekš tiem cilvēkiem, kuru dēļ un par kuriem jūs to smaities. Bet egoistiski. Bet domājiet par šo lietu tieši tā, ka tad, kad jums kāds dara pāri, tad, kad kāds aizskar jūsu robežas un pārkārtā pāri, tad brīdī jūsos ir ielikts mehānisms, kas saka tev, ko kas ir jādara savā labā. Un tad es saku, ka kliekt nav tas labākais, ko var darīt savā labā. Ka vajag. Bet nevienmēr. Bet varbūt jūs varat izdarīt kaut ko citu. Es atvainojos par ārkārtīgi triviāliem piemēriem, bet par piedošanu lūdzu, nu nezinu, nu sāciet krāmēt kaut kādas lietas savā mājā. Es nezinu. Dažādas iespējas varētu būt. Kā jūs kaut ko praktisku, fizisku darāt savā labā, lai šo enerģiju ievirzītu pozitīvā. Un jūs redzēsiet, ka kombinācijā ar fonā esošo domu, mīļais Indul, tu esi tagad nobijies par kaut ko. Un, protams, tu tagad esi uzvilcies. Tā uzvilktība, enerģija, nu tad izmanto to un izdara to, ko jēdīt priekš sevis tā, lai vismaz tev kaut kādā citā lietā, ja nevar to atrisināt, kādā citā lietā, lai tev labūs. Bet fonā turot šo domu, jūs varat diezgan ātri panākt to, ka emocijas mums nevar stabilizēt. Respektīvi, ko es jums sacītu? Nevajadzētu sēsties un meditēt un negustēties brīdī, ja adrenalīns ir vienkārši iešļāpts ar lielu jūs asinīs. Ļaujiet viņam norimt, un tad jūs varat pameditēt. Pameditēt, nedrīkst jau meditācijā domāt tādas ļoti konkrētas domas. Un tomēr apstāties norimt, un citas starpā labi, nevar būt meditācijas laikā, bet jūs pēc tam padomāt par tēmu, kas tad īstenībā pats galvenais, ko es konkrēti varētu darīt, lai šo situāciju izsītu. Es nevaru jums izstāstīt, draugi, cik ļoti daudz laika un enerģijas es redzu, ka cilvēki
nedara, ne, nu, kā lai pasaka, viņa dzīvē notiek reāli sliktas lietas. Un tā vietā, lai sadusmotos uz tiem īstajiem cilvēkiem un beidzot kaut ko darītu, reāli darītu, lai sevi aizstāvētu, viņa dusmojās, un viņš ir dusmas vainas labāk apēda, lai izgāju uz kādu citu, vai visu kaut ko citu, tikai neliek lietā tur, kur tur būtu jāpēdē. Un tas ir, ko man liekas, mūsu garīgais ceļš gan var mums palīdzēt. Nebaidies, draugs! Nebaidies risināt savas dzīves sasāpējušās lietas. Skatīties viņā visu. Bet, protams, tas ir tikai tad, kad mūsu domāšanas process ir atjaunojušies, un ka mēs vispār spējīgi par kaut ko, par kaut ko domāt. Līdz ar to, meditācija šajā gadījumā ir kā ieskatīšanās tajā, kas manī ir noticis un notiek, bet tas nav instruments, ar ko aizstāt. Mums ar citu šo varētu attiecināt arī uz daudzām citām ziņām. Tas ir tāpat tās, ka, ja tu gribas ļoti ēst, tu, protams, vari meditēt. Eventuāli, tā. Iepazīt šo procesu dziļāk, bet tev būs jāpārēt. Un te jau liekam līdzīgi, arī ar šo dusmu. Dusmu brīdī izdarīt kaut ko. Pielietojiet šo. Ja varat, pielietojiet viņu, lai tiešām sevi aizstāv. Bet ne tajā muļķīgajā veidā, kur mēs cirkulējam, var arī daudz kā pieminēt jau drāmas tristūri, kur es esmu upuris, un cik man dēļ pāri, un tad vienā brīdī es sadusmojos, jo es esmu vērtu dusmoties, un tad vienā brīdī sadusmojos, un tad es savukārt apgriežu uz kājām gaisā, un tad es brūku pīdusu, un tad viņi saka, mēs jau teicām, ka tu tāds esi. Tad nav iespējams kā normāli cilvēku runāt. Kas ir to pieredzīt? Vai jūs izvērt, jūs cierieties, no jāmēģina izturēt, jūs noraujaties, un man jūs noraujaties. Es teicu, es teču teicu, jā, un tagad tu man dēļ tā. Un šīs spēlītes, draugi, nav tās, par kurām es runāju. Reālā palīdzība nozīmē, tu saproti, man liek, mana dvēsela tiek aizskata, mans interesi tiek aizskatas. Kur tajā ir mans egoisms, kur tajā ir kaut kāds objektīvs lietas, ko es gribu darīt. Dusmas ir enerģija, kuru mēs mācāmies izmantot, lai darītu šo pasauli tiešām labā priekš sevis un priekš citiem. Nu, lūk, jebkurā gadījumā, atgriežoties vēl pēdējo reizi pie manas pieminētā citāta no Jūda rabīniem, ik viens, kurš ļaujas dusmām, ir pielīdzināms elku kalpam, jūs mazliet arī tu esat saprast, viens būtu. Vienkārt tas, kurš ļaujas dusmām, patiešām neuzticis līdz galam Dievam, vai cik jums es nevaru tos dīvēt. Un no otras puses, viņš kalpo kaut kam, kas bieži vien viņa dzīvē nekādu labumu reālu labumu nedod. Jo vēlreiz tā histērija, ko mēs kādreiz dusmu drīdī darām, ir iespējams iemācīt lietas. Varbūt mums nevajag ticēt, ka tas ir vienīgais veids, kā tu smūtas. Cik bieži, viņa draugi, nāks redzēt cilvēku, kurš ļoti dusmojas, lai jau nākamajā brīdī vēlreiz sacīšu, neko nedarītu lietas labi. Un tas ir viņa vienkārši cikls viņa dzīve. Tā vietā, lai viņš no enerģija konstruktīvi būtu pielietojas, viņš vienkārši jāvienās. Mēģināsim no tā mazliet ir virzīties prom. Un saprast, ka šī mūsu dvēseles īpašība sevi aizsargāt ir gudri jāiepazīt. Un tāpēc es gribētu noslēgt apustuļu Pāvila slaveno teicienu, jūs varat dusmojieties, lai dusmojiet, bet negrēkojiet. Ļoti interesanti frāze. Runa nav par to, ka vajadzētu apspiest savu dusmu. Nedrīkst dusmojiet. Bet jautājums ir, es esmu sadusmojies, es nolaižu tvaiku, iespējami konstruktīvā veidā. Un tad gan es mazliet padomāju, kas tad īstenībā notiek, un ko es varu darīt, lai pat tiešāk izvērāt.
Tanī brīdī es būšu benefīvu, kas man būs iespēja labāk. Nu, tik daudz es esmu savāk izpēvējis, viņš pārpēdējis, bet, nu, vai kādi pārpēdēti jautājumi, tāds ir dusmīgs, Vai kristīgi novietot darba vietā priekšnieku Lerli, lai tad, kad viņš dusmas varētu uz viņas izpausties? Es domāju, ka tas nav kristīgi. Bet ziniet, kāpēc? Tāpēc, ka tas kā ir izvairīšanās no reālās problēmas. Un reālā problēma ir mans attiecības ar dzīvo cilvēku. Un pat, ja es esmu padotā pozīcijā, kas ir nepatīkami, ja man kāds dara pāri un ir stiprāks par mani, tā ir ļoti nepatīkami maiks situācija. Bet pat, ja es esmu šajā situācijā, tas konstruktīvais un tas ļoti būtīgs veids, man būtu uzdrošināties to, kas mani izraisa dusmas identificēt, un pret to, vai pret to vērsties, vai ar to strādāt, teiksim tā. Jo tā lele nozīmēs, un paldies par šo jautājumu, jo tā lele nozīmēs apmēram to pašu, ko dažiem cilvēkiem nozīmē meditācija. Un ziniet, ko dažiem cilvēkiem nozīmē meditācija? Viena no vissliktākajām iespējamām lietām. Viņiem meditācija nozīmē, ka viņu dzīvē ir cerība, ka viss varēs palikt pa vecam. Jūs sagatot ideju? Es esmu nonācis līdz baltajām pelītēm, man jau tos sirds citās vakaros, sagatot, ja? Es tur esmu 5 minūtes pirms nāks. Un tad es zinu, meditācija. Ko es daru, tas meditē. Un es vēl tā vienā vietu un atkal darīju to pašu. Jo meditācija man palīdz. Redziet, meditācijai būtu jāizmaina manā pieeja realitātē. Un viena no tām lietām ir, ka nevēl es runāju par neticību. Ļoti bieži man ir baila situācija risināt. Un tad mēs nonākam situācijā, kurā es paciešos. Un paciešos. Un tad man skan katram jānas savas kursus. Tas ir pilnīgs muļķības. Jo Jēzus nekad nav teicis, viņš vienkārši paciesties. Bet viņš ir vienmēr teicis, ja tu gribi būt mans mācītājs, tad zini, tas tev noteikts lietas maksās. Ja tu gribēsi reāli risināt savas dzīves problēmas, nebūs vienkārši, bet tas būs vērts. Krusts nebija paciešanās līdzīgas. Krusts bija izaicinājums visai līdzinājai sistēmai. Un tieši tāpēc mums kādreiz pietrūkst ticības un drosmes un paļāvības un saknotības sevī un Dieva klātbūtnes izjūtas, lai mēs aizietam priekšniekam un teiktu to, kas mums viņiem jāsaka. Bet tā vietā mēs aiziesim pie gumijas lēles. Un cits aizies pie savu auskausa. Un cits aizies pie savas meitenes. Un vēl. Un mēs nerisināsim to es īstu. Tā kā es teiktu, tas nav kristīgi, nevis tāpēc, ka liela ir vēl, bet tas ir tāpēc, ka vienkārši būsim fokusēt uz to, kas ir īstā. Labi. Labi.